Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni. Svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere nobis, Santa Maria, ora pro Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Cienījami radījuma arī klausītāji, ētarā skan raidījums par visiem svētajiem un pie mikrofona esmu priesteris Viačeslavs. Esam iesākuši raidījumu ciklu, kurā satiekamies ar svētajiem, kurus Kungs Dievs sava gādībā un žēlastībā dāvāja baznīcai, tas ir mums, pagājušajā 20. Gadsimtā. Svēto ir ļoti daudz. Pagājušajā raidījumā satikamies ar 14-gadīgu svēto mocekļu un jaunavu Mariju Goretti. Viņa dzīvoja un sniedza savu liecību par Kristu 20. Gadsimta pašā sākumā. Piedzima 1890. Gadā un moceklis nāvē nomira 1902. Gadā. Šis raidījums ir veltīts citai 20. Gadsimta sākuma svētajai, itāļu mistikei Džemmai Galgāni. Viņa savukārt bija dzimusi 1878. Gadā un nomira 1903. Gadā. Par svēto Džemmu turpmākajās minūtēs.
Dievs ir apbrīnojams savos svētajos un svētā, par kuru stāstīšu, ir ne tikai gados jauna svētā, viņa nodzīvoja šī pasaulē tikai 25 gadus. Šo svēto Dievs apveldīja arī ar īpašu mīlestību uz krustu, īpašu uzsvaru liekot uz gandarīšanu par visu cilvēku grēkiem un zaimiem pret Dievu. Džemma, kad Dievs no viņas prasīja tieši šāda rakstura upuri un gandarīšanu, varēja atbildēt nē. Tomēr viņa, atradusi atbalstu jaunavas Marijas vārdos, lūk, es esmu kunga kalpone, vienmēr Dievam teica jā. Svētā Džemma Galgānī, pagājušā gadsimta jauna mistike. Džemma piedzima 1878. gadā 12. martā Itālijā, netālu no Lukas pilsētas Toskānas reģionā. Viņas vārds, ja tulko to no itāļu valodas, nozīmē dārgakmens. Stāsta, ka Džemmas māte bija uztraukusies, ka baznīcas vēsture nepazīst nevienu svēto, kurai būtu bijis šāds vārds, uz ko priesteris, kas kristīja mazo Džemmu, atbildējis, ka tas var nozīmēt to, ka kādu dienu tieši šo Džemmu nosauks par debesu dārgakmeni. Jāpiezīmē, ka Džemmas māte nomira tad, kad meitenei bija 6 gadi. Tomēr māte paspēja savai meitai iemācīt mīlestību uz lūkšanu, un Džemma kopš mazotnes dienām kļuva par lūkšanas cilvēku. Pie pirmās svētās komunijas Džemma aizgāja 1887. gada 17. jūnijā. Par šo dienu un tajā pārdzīvoto Džemma vēlāk uzrakstīja: es nespēju aprakstīt to, kas tajā momentā notika starp Jēzu un mani. Viņš panāca, ka es ļoti spilgti sajūtu viņa klātbūtni manā dvēselē. Toreiz es sapratu, ka debesu prieks ļoti atšķiras no zemes prieka, un manī iedegās vēlme padarīt manu vienotību ar Dievu par mūžīgu. Reiz skolā, kurā mācījās Džemma, atgadījās sekojošais. Skolu vadīja svētās Zitas māsas, un kādu dienu tās stundas laikā palūdza visiem bērniem brītiņu palūkties par kādu mirstošo. Lūkšanai noslēdzoties, Džemma piecēlās, piegāja pie skolotājas un iečukstīja viņa ausī: mēs tikām uzklausīti. Tas pašas dienas vakarā skolu sasniedza ziņa, ka šis mirstošais savas dzīves pēdējās minūtēs izlīgā ar Dievu un nomira apgādāts ar svētajiem sakramentiem. Visa Džemmas dzīve bija piepildīta ar mistiskā un specifiskā rakstura notikumiem un pārdzīvojumiem. Jāsaka, ka nereti par to Džemmai vajadzēja panest ne tikai neizpratni, bet arī ņirgas un apsaukāšanos. Džemma, kaut arī mācījās labi, bija tomēr spiesta skolu atstāt sliktas veselības dēļ. Problēmas ar veselību viņai bija līdz pat dzīves beigām. Džemmas tēvs, un viņš bija farmaceits, nomira 1897. gadā. Kopš viņa nāves dienas gan Džemmai, gan visiem pārējiem viņas brāļiem un māsām bija lemts dzīvot ļoti pieticīgi un pat nabadzīgi. Džemma, apzinādamies, kāda perspektīva stāv visas ģimenes priekšā, neizrādīja uz āru uztraukumu un raizes. Arī tajā dienā, kurā pie viņu mājām pieklauvēja no jau mirušā tēva kreditori, lai paņemtu visu, kas bija ņemams no viņu mājām. Tā 19-gadīgā Džemma saviem 7 brāļiem un māsām kļuva par mammu.
Kādu laiku Džemma kopā ar saviem brāļiem un māsām dzīvoja savas tantes mājās. Viņa bija pateicīga par tantes un viņas vīra pat par vismazāko uzmanības un gādības izpausmi. Tantes nams vienmēr bija pilns ar viesiem un tajā valdīja liela kņada. Pēc kāda laiceņa uzreiz divi jaunekļi apliecināja savu gatavību precēt viņu. Tomēr Džemma abiem pieklājīgi atteica, un tā kā mīlēja vientulību, klusumu un lūkšanu, pārcēlās uz dzīvi atpakaļ uz savam dzimtajam mājām. Atgriezusies dzimtajā mājā, Džemma turpat kā uzreiz saslima ar meningitu. Pakāpeniski sāka zaudēt dzirdi, sāka izkrist mati, vēlāk paralīze pārņēma gan rokas, gan kājas. Toreiz nekādu zāļu pret to visu nebija, un Džemma turpat veselu gadu bija spiesta pavadīt gultā. Džemmu vairāk sāpināja tas, ka viņa sagādā lielas problēmas visiem tiem, kuri viņu toreiz aprūpēja. Par Džemmas nelaimi, respektīvi par viņas veselības lielām problēmām, izplatījās ziņas visā pilsētiņa ļoti ātri, un daudzi nāca pie viņas, lai kādu laiku pabūtu ar viņu, parunātos, mierinātu viņu, kopā palūgtos. Katru viņa apdāvināja ar smaidu un sirsnību. Cīnoties ar dažādiem velna kārdinājumiem, Džemma bieži piesauca toreiz vēl svētīgā Itālijas pasionistu mūka Gabriela Posenti aizbildniecību. Šis svētīgais, kuro 1920. Gadā iecēla svēto kārtā, Džemma ļoti bieži redzēja sapņos, kurās viņš solīja savu palīdzību, saucot Džemmu par māsu. Pateicoties šī svētā mūka aizbildniecībai, Džemma tika dziedināta. Viena no šī svētā mūka redzējumiem Džemma no viņa saņēma pasionistu zīmi ar krustu vainagoto sirdi, kurā uzrakstīts Jēzus ciešanas. Mistiskās sarunas laikā Džemma pateica svētīgajam, ka vēlās iestāties klosterī. Viņš ieteica viņai salikt tikai dievam kalpošanas solījumu un vairāk neko. Svētīgais Gabriels atklāja Džemmai, ka viņa, kaut arī dzīvošot kā mūkene, nekad nevienā klosterī neiestāsies. Un vēlāk, kad Džemma mēģināja iestāties klosterī, viņai atteica pārāk vājas veselības dēļ. 1899. Gada 8. Jūnijā Džemma piedzīvoja kaut ko neparastu un lielu. Viņa rakstīja, tas bija ceturtdienas vakars. Es pēkšņi sajūtu dziļu iekšēju nožēlu par saviem grēkiem,
tik intensīvu, kādu līdz šim nebiju sajutusi. Es jūtu, ka vēlos tūlīt pat nomirt. Man šķita, ka nekas cits mani neskar kā tikai mani grēki un tas, ar ko es apvainoju Dievu. Tad manas domas sakoncentrējas ap skumjām, mīlestību, bailēm, cerību, mierinājumu. Šajā mistiskā pārdzīvojuma laikā Džemma ieraudzīja dievmāti, kura viņu ietina savā apmetnī. Tad parādījās pats Jēzus, kura brūces bija atvērtas, tomēr tās neasiņoja, bet no tām nāca gaismas stari. Šie stari pieskārās, rakstīja vēlāk Džemma, manam rokām, kājām, sirdī. Es jūtu, ka mirstu, un ja ne dievmāte, kura atbalstīja mani, es pakristu. Tas ilga vairākas stundas. Beidzot, Marija man noskupstīja pieri, un viss izzuda. Es sapratu, ka stāvu uz ceļiem. Manas rokas, kājas un sirds turpināja just sāpes. Es piecēlos, lai aizietu līdz savai gultai, un tad pamanīju, ka no šīm sāpīgām vietām plūst asinis. Es kā varēdama aprūpēju tās un pateicoties savam sarkengiļim ieliko savā gultā. Nākamajā dienā Džemma kā parasti devās uz baznīcu, lai piedalītos svētajā misē. Tad vienai no savām radiniecēm Džemma parādīja asiņojošās rētas un teica, skaties, ko Jēzus man izdarīja. Kopš tās dienas Džemma katras ceturtdienas vakaru nonāca ekstāzē, un šis rētas atkal tapa redzamas. Stigmas bija redzamas līdz piekdienas vakaram vai sestdienas rītam. Tad asiņošanās parasti apstājās, bet rētu vietas kļuva baltas. Pēc dažu ārstu pētījumiem tika toreiz pieņems lēmums, ka šāda veida asiņošana un parādības ir nekas cits kā rezultāts pārāk intensīvajai garīgajai dzīvei vai arī kāds slimības līdz šim neizpētītā izpausme. Stigmas vairs nebija redzamas 3 gadus pirms Džemmas nāves, kaut arī baltas zīmes tajās vietās
palika līdz pat nāves dienai. Tas, ko savu mistisko ekstažu laika pārdzīvoja Džemma, ir diezgan labi dokumentēts. To pierakstīja gan viņas aprūpētāji, gan radinieki, gan viņas bikstāvs. Kādu dienu šādas ekstāzes laikā tēvs Džermano, tā sauca viņas bikstāvu, dzirdēja, kā Džemma strīdās ar visaugstāko tiesnesi par kādas dvēseles pestīšanu. Džemma teica Jēzum, es nemeklēju tavu taisnību, bet tavu žēlastību. Es zinu, ko viņš darīja, es zinu, ka tu raudēji par viņu, bet tu nevari domāt tikai par viņa grēkiem. Jēzu, tev ir jādomā par tavam asinīm, kuras tu izlēji par viņu. Atbildi man, Jēzu, un saki, ka tu esi izglābišo, ka tu esi izglābišo grēcinieku. Uzreiz pēc ekstāzes Džemma nosauca šī grēcinieka vārdu, par kuru lūdzās, un tad priecīgi pateica, viņš tika atpestīts. Jēzu, tu uzvarēji, vienmēr tā triumfē. Tēvs Džermano, sadzirdējis, ka kāds klauvē pie durvīm, izgāja no Džemmas istabas. Pie durvīm stāvēja kāds vīrietis. Viņš teica, es gribu izsūdzēt savus grēkus tāvs. Vēlāk tēvs Džermano apliecināja, ka šis vīrietis bija tas grēcinieks, par kuru Džemma lūdzās. Džemma ļoti bieži redzēja savu sargeņģeli un kontaktējās ar viņu. Šīs eņģeļas viņai sniedza gan palīdzību, gan aizsardzību, gan mierinājumu. Bija arī reizes, kad viņš norāja Džemmu. Tad eņģeļas mēdza viņai teikt, man kauns par tevi, Džemma. Rakstos un dokumentācijā par Džemmu gandrīz kā nav lapuses, kurās nebūtu pieminēts viņa sargeņģeļis. Džemma reiz pati uzrakstīja, ka sātens gandrīz kā pusstundu sita viņa plecā. Tad atnāca mans sargeņģeļis un jautāja, kas te notiek. Es lūdzu viņu palikt ar mani šajā naktī, uz ko sargeņģeļis man atbildēja, ka viņam taču naktī arī ir jāguļ. Nē, es atbildēju, Jēzus eņģeļi nekad neguļ. Viņš tomēr smaidīdams teica, ka viņam ir jāatpušas. Kur tu man ļausi apgulties, jautāja sargeņģeļis? Es lūdzu, lai tas paliek man tuvu. Es iegulos gultā, un man likās, ka eņģeļis izplēta savus spārnus pāri mani. Arī no rīta es jūtu, ka viņš vēl joprojām ir pie manas gultas. Tā rakstīja Džemma. 1903. Gadā, janvārī, Džemmai atklāja tuberkulozi. Viņu izolēja no visiem aprūpētājiem un radiniekiem. 4 mēnešus viņa bez kurnēšanas pacieta šīs slimības izraisītās sāpes. Nomira Džemma klusi, vietējās draudzes priestara klātbūtnē, 11. aprīlī. Nomira ar smaidu uz lūpām. Šis smaids tā arī ir palicis. Baznīcas atbilstošās institūcijas sāka pievērst uzmanību Džemmas dzīvei 1917. Gadā, un Džemma tika iecelta svētīgo kārtā, 1933. Gadā. 1940. Gadā 2. Maijā, 37 gadus pēc Džemmas nāves, viņu iecēla svēto godā. Viņas relikvijas atrodas Itālijas Lukas pilsētā pasionistu klostera baznīcā. Lūksimies. Svētā Džemma,
mirdzošais debesu dārgakmens. Tu Jēzus mīlestības dēļ veltīji visu savu dzīvi, lai darītu labu. Tu esi pazemības un upur gatavības cēlājs paraugs. Lūdzam tavu aizbildniecību. Nāc mums palīgā. Nostājies Jēzus dieviškajā vaiga priekšā un lūdz no viņam mums dāvāt mūsu dvēseļu pestīšanas žēlastību un visas žēlastības, kuras mums ir vajadzīgas. Svētā Džemma, izlūdz mums arī žēlastību sekot Jēzum, lai mēs būtu spējīgi dzīvot tikumos un ieietu debesu valstības godībā. Liels paldies par uzmanību, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Raidījums svētie. Katrā laikmetā ir dzīvojuši daudz svētie, un katrai paaudzei tie ir un paliek kā dzīvās ticības liecinieki. Mocekļi, apliecinātāji, vīri un sievas, jaunieši un bērni, svētie ir tik dažādi, gluži kā mēs, bet ir kāda īpašība, kura visus svētos vieno. Viņi mīlēja. Mīlēja Dievu un cilvēkus. Raidījums par svētījiem ir stāstījums par Dieva mīlestības reālo klātbūtni mūsu dzīvē. Santa Trinitas unus Deus, miserere Domini, Santa Maria, ora pro nobis.